Viena no svarīgākajām atziņām konferencē Mājoklis, kas notika šā gada 1.–2. jūnijā, bija tiesības sarga izvērtējums par dzīvokļu īpašnieku biedrību darbu. Ja pareizāk sakot, cik tieši dzīvokļu īpašnieku biedrības ir tā pārvaldīšanas un apsaimniekošanas forma, no kuras ir vismazāk sūdzību, vismazāk palīdzības saucienu tiesības sarga virzienā, jo tas dod diezgan tādu skaidru, labu priekšstatu par to, ka biedrība, kas ir izveidota dzīvojamā mājā, spēj vienoties, spēj organizēties un spēj pārvaldīt māju daudz prasmīgāk, kā varbūt tāda no malas, jeb ārēji, jeb šie pārvaldīšanas, jeb pašvaldības kapitāla sabiedrības, kuras pārvalda mājas, ka tā ir viena no veselīgākajām pārvaldīšanas formām. Un, ja mēs runājam tieši par šo veselību pārvaldīšanu, tad jāsaka, ka dzīvokļu īpašnieku biedrībām ir liels izaicinājums arī saprast, kā prasmīgi procesus vadīt, kā ikdienā tieši ar šiem pārvaldīšanas jautājumiem darboties un strādāt. Nav noslēpums, ka dzīvokļu īpašnieku biedrības ir tās, kurās ir arī efektīvi vadīti procesi un daudz varbūt arī tāda saudzējošāka pieeja attiecībā uz dzīvokļu īpašnieku maciņu. Tas ir tāpēc, ka tiešām ir iespēja vienoties par procesiem, un šeit nav varbūt šai pārvaldīšanai šis peļņas gūšanas raksturs. Taču tas nenozīmē, ka dzīvokļu īpašnieku biedrības amatpersonām nevajadzētu saņemt attālinājumu. Noteikti nē. Taču tas jau tad ir tomēr savādāk, ja biedrība spēj par visiem šiem procesiem savstarpēji vienoties. Tāpēc, saprotot, cik daudz prasmju un zināšanu tomēr ir nepieciešams arī biedrībai, kura iesāk veidot dažādus procesus un iesāk risināt savu mājas pārvaldīšanas jautājumus. Pārvaldnieku izglītības centrs ir sagatavojis mācību programmu, kurā izstāstīs svarīgākās lietas, praktiskākos jautājumus, kas būtu jāzina tieši dzīvokļu īpašnieku biedrībām, lai varētu ne tikai uzsākt mājas pārvaldīšanu, bet arī to veiksmīgi organizēt ikdienā.